Apostles raidījums Spektrs. Labvakar, dārgie televīzijas skatītāji! Ar jums kopā, kā katru ceturtdienas vakaru, es, Mārtiņš Heinrāds. Šodien parunāsim par laikmetīgo mākslu Latvijā. Šķiet laikmetīgajā mākslā nevien pašmājās, bet arī tālāk pasaulē jau grūti kādu pārsteigt. Būtu jau licies, ka praktiski viss ir izmēģināts, taču ne, pavisam nesen, kādā mākslas rezidencē tepat Kuldīgā satikām interesantu jaunu mākslinieku. Ar manu kopā studijā ir Severīns Šmitkens. Labvakar, Severīn! Labvakar! Un, jā, Severīns ir nācis klajā ar, savā ziņā, kā viņš pats to raksturo, revolucionāru inovāciju Latvijas mākslā. Vai es pareizi izsakos? Nu, revolūcijas notiek katru dienu. Protams, manējā varbūt ir tāda plusa revolūcija, jo pagaidām par to zina ļoti maz cilvēku. Bet es esmu ļoti priecīgs, ka jūs raidījums man uzaicināja šeit, jo es labprāt iepazīstinātu manas metodas principiem. Jā. Jā, protams. Nu, studija ir jūsu rīcībā, Severīn. Nu, mana metode tā tad saucās momentānā glezniecība. Momentānā glezniecība? Jā, jā. Nu, redziet, mūsu... Tas ir tā kā Alla Prima tehnika, kaut kas tam līdzīgs. Nē, es nepīpēju. Man Pukačo nepatīk. Tas drīzāk ir domāts par to, ka mūsu laikos cilvēki dzīvo ļoti ātri. Ja? Viņiem vajag visas lietas tādā ātrā piedāvājumā, bet viņi vēlas arī kvalitāti. Ja? Tātad, kā lai to paradoksālo savienojumu realizē? Ja? Ātrumu un kvalitāti. Nu, lūk, tātad momentānā glezniecība būtībā tas nozīmē, nu šeit jūs redzat, šeit ir balts audeklis vienkārši, ja? Jā. Kā uz viņu neatrodās? Tā teikt, tabula rasa, ja? Es esmu dzirdējis. Savukārt šeit, pretī šim audeklam, ir izveidota tāds stiepļu vīrus. Ja jūs zināt Dmitriju Gutovu, tad viņam ir tāds tilmāks, tāds sēļi, kur ir arī no metāla dažādiem sakausējumiem izveidoti. Kad skatās no viena punkta, it kā liekas kaut kāds čemurs, bet kad nostājās precīzi pretī, tad parādās diamants attēls. Jā, ļoti filigrāns. Vai Rīgas bilžas namā, piemēram, šī saskaldītā gondola? Var, jā. Ļoti filigrāns darbs jāpēc, bet neizskatās momentās. Nu, viņš ir tā izveidots ar pietāti un precizitāti. Bet kur tad momentā? Kur tad mirklīgs? Tūlīt es parādīšu. Vispirms izstāstīšu, kas tas ir par darbu. Tātad, kā jūs redzat, mērogs šim stiepļu vijumam ir precīzi tāds pats kā audeklam, ja? Taču, ar to atšķirību, ka viņš ir nedaudz samazināts, lai nu, glēzni izskatītos kompozicionāli. Jūs būs rāns Nu, šeit būtībā ir tā vecpiebalgsājuma attēlota, ko jūs varbūt varat pamatīt. Šīs stiepes atvēl kokus, šis te aplīts ir ezeriņš. Varbūt es esmu nepareiz rakstu. Jums atstāties tur. Šis te stiepļu vijums apzīmē tātad pļavu. Un uz katru šī stiepļu vijuma ir piestiprinātas tādas, nu, mēs viņu sauc par kaskadiem lodītēm. Kaskadiem lodītēm? Jā, ka jūs skatāties kriminālu filmās, kad šauja viens uz otru aktieri, viņi jau īstībā nešauja viens uz otru, jo nav jau tik daudz aktieru, lai varētu visu spēlēt. Nošauj, tad jau nav vairs, kas spēlē. Tāpēc viņi izliekās, ka jums nošauj. Un, kad viņiem šauj, tur ir tāds plāksnes apakšā šiem aktieriem, bet šauj tādām krāvas lodītes. Tad ir tās kasnes. Un šīs krāvas lodītes ir izmantotas arī šīm stieplēm. Viņas ir piestiprinās klāt vienkārši momentu līmi. Tātad pļavai ir zaļās krāvas lodītes, kas, protams, es atjauju savu, nu, kādas smarā un citas krāsas, ja? Ezeram ir zilās krāsu lodītes, kokiem arī zaiši, un to visu to viņu pieskaņot, kā tas nākās. Tagad es jums parādīšu,
paņemiet lūdzu to audekli, jums tas spēcīgs cilvēks esat, paņemiet viņu, jā, ņemiet viņu katru savā, tā drošāk, katru savā sānā turiet. Tā, ja? Jā. Un tagad es parādīšu, kā tā momentālā glezniecība izpaužās. Mēs noņemam šo... Man vienkārši jāsaka. Nu jā. Noņemam šo stiepļu viļu nost. Nu, tagad jūs nebīstēties, es skriešu visu. Nu, lai tās ūdītes saplīst. Jo tās stiepļu robežas jau noturēs tās krāsas, un tad pēc tam būs glezni. Jūs stāviet stingri. Esat ar fiskultūru nodarbojies? Nu, mazliet, varbūt neesmu būs atklēts, bet... Nekas. Es mēdzu teikt tā, 3, 2, 1 māksla. Tad es tā arī teikšu, ja jūs zināt, tad es skrīšu, ja? Labi. Tā. Nu tā. 3, 2, 1 māksla! Nu tā. Un tagad ir gatavs? Nu tagad jāpastāv nedaudz, lai... Aha, lai nožūst. Labi. Un apmēram, cik ilgi tā krāsa nožūst. Tas nav ķermeņa temperatūras atkarības. Jā. Karsti šodien. Jā, vai ne? Pilnīgi. Varētu uz jūru braukt marīnas. Taisīt, bet es te nevaru man redzēt pasūtītāju šito ainavu pasūtījumu pats vecpēpaldām. Nu, kā jūs domājat, varētu būt nožots jau atkarīgs kā tās bumbiņas pārplīsušas. Mēs tagad nevaram laist vaļā, jo tad viss izšķobīsies. Attēls. Jā, karsts, tiešām karsts. Nu tā. Jā. Nu tagad būs apmēram. Nu redziet, tagad noliekam šo izmantoto trafaretu malā un noliekam tātad šeit. Lūk, vecpiedalgs aina. Visi toņi precīzi ir izspietušies tajās vietās, kurās viņiem bija jābūt. Tāds lūk. Jā, ļoti interesants. Jāteic gan rīzai, vai nav. Es arī rīstu, ne tikai ainavas veidoju. Arī aktus. Ne tikai feminīnus, arī maskulīnus. Jo jūs vēlaties, mēs varam uztaisīt, mums jau vēl vajag ceļ. Varbūt mēs varētu. Ar to parunāt citreiz. Mums jau tādā vajag spietiek, mēs jau varam uztaisīt, tad mums viņš ne. Ne, varbūt citreiz. Jūs teicāt, būs stundu mums. Nu jā, bet es atcerējos, ka mums te vēl kaut kādu grāmatas arī iznāca nesenākumā. O, jā. Nu, te man kārtīgi, ja jūs ir, tad es piezdomu kaut. Tā. Nu, vai nepiezdomu. Un tagad, dārgie televīzijas skatītāji, vārds šo brīnišķīgo grāmatu autoriem, lūdzu. Paldies Etīšu teātri un Nerte, bet viņi būs mums gīdi arī pie grāmatā. Vārds šim gadījumā ir autoriem būs mazliet vēlāk. Taču es tiešām garim nerunājot, tomēr gribu teikt, cik brīnišķīgi, ka jūs esat šeit lielā skaitā, jo tas ir liels notikums. Šī grāmatu sērija, par kuru sākumu mēs te runājam, varētu varbūt dot kaut kādu atsvaru, viedokli par to, kas ir ātri, kvalitatīvi un kā tas viss notiek. Jo, nu jāzina, mums ir viss gan tas, kas notiek ātri un šodien, gan tomēr tas, kas ir noticis kādreiz varbūt ļoti lēni, rūpīgi un tāpat atstājas mums ļoti nopietnas un dzīves spēks. Bet, kā jau es teicu, es domāju, ka vispirms mēs sāksim ar to, ka mēģināsim
bijušus, un tad mēs varbūt sapratīsim, kā tad viņiem ir, kādas ir viņu attiecības, kādas ir, teiksim, jaunās paaudzes attiecības. Kas? Lūdzu. Bet mēs brokastu, vai tad tiešām nevar pagaidīt, kamēr es pabeidz maltīti? Saka, ka lietas varīga, ka gaidīt nevarot. Nu, ja nevar, tad nevar, lai nāk iekšā. Saukšu iekšā to. Sēstāties lūdzu. Nē. Noliecīt cepuri. Nē. Ka nē, nē. Kādā lietā esat pie manis ieradies? Es jūs sūdzēšu tiesā. Par kādiem tādiem nodarījumiem? Par tādiem nodarījumiem. Nu, vai nevarētu būt palūt plašāk? Jūs sūdzēšu tiesā, tāpēc, ka jūs man pataisījāt par uboru. Jūs tas bija, kas pataisīja man par uboru. Kādā gan veidā es jūs pataisīju par uboru? Kādā veidā? Tādā veidā! Nu, lūdzu, plašāk, es tiešām neko nesaprotu, jūs tā aprauti runājāt. Kā es jūs varēju pataisīt par uboru? Kā jums godāts vārds? Es tā arī nedzirdēju. Mundris. Mundris. Kā es jūs pataisīju par uboru? Jūs, kad bijāt tur pats pie Baugā gleznot, tad jūs man pataisījāt par rubaku. Un kā tas notika? Pagaidiet, izstiepiet, paņemiet to cepuri vienā rokā un izstiepiet uz priekšu. Jā, atceros, jā, pēc gleznītas, jā, tā bija gleznīta. Tā vēl tagad arī tiek izstādīta. Jā, bet nu, jūs jau tur stāvojāt ar to cepuri, ko tad, kā es jūs varēju nepataisīt vai pataisīt? Nu, jūs jau tā teikt stāvojāt un tā viņa, teikt... Tāpēc, ka es viņu žāvēju tajā brīdī. No kā žāvējāt? No tā, ka viņa bija salījusi. Nu, tā ir dienā tā klietas nelīt, tā jums nevarētu pagrazot. Bija klimatiskās svārstības. Skaidrs, nu, bet jums ir cilvēki tajā cepurē, meita naudiņa iekšā. Jā, meita naudiņa man iekšā cepurē, viņas es arī sūdzēšu tiesā. Nu, es kaut kā neredzēju, ka jūs viņiem būtu teicis, nē, nē, netiet, ņemiet atpakaļ, un jūs neko neteicāt, jūs vienkārši pieņēmāt un pusējāt. Kā tu tas tā tagad sanāk? Es biju šoku stāvoklī. Nu, tā meitenība, kas jums pilnēmē blakus stāvēja, tad tāda izskatījās ļoti, nu, pēc sēdienītis ir tāda noskumusi, bailīga, un tas viss kopā tomēr izskatījās pēc stāvēja. Tā bija man personīga asistenta. 8 gadu vecs. Viņa tāds smalciņa pēc darbs. Aha. Tā jūs žāvējāt cepuri pie baznīcas pēc dievkalpojuma, ja? Jā. Kāpēc pie baznīcas jājautā tīri? Es dievu biju jājos arī. Ā, un tad tur jāžāvē cepuri pēc lietas. Nu ko, nu, varbūt mēs varam bez tiem tiesas darbiem izlikt un vienoties par kādu kompensāciju.
Man nemaz netīkās ar tiešu tagad nodarboties. Varbūt mēs varam sarunāt kādu. Cik jūs vēlat? 10 000 es gribu. Nu, man nav tagad 1000, man viss ir veksējos bankā. 10 ir? 10? Ai, nē, nav 10. Man tikko piena puika atnāca no saimnieces, atnes visādas labumus un visu naudu jādēļ viņam. Varbūt jūs gribētu, jā, starp citu kādu ēdu man labāk naudas vietā. Man ir sviests, piens, olas, viespiens atnest, sies, sviests ir, vēl ir arī... Sviests. Gaļīgi. Jā? 10. 10 sviests. Jā. Bet man tikai viens gabaliņš ir. Un es varu sagriezt mērīt. Nu, ar ko mundri nodarbojieties dzīvē, kā sevi iztiku nopelnāt? Konsultācijas un juridiskā līnija. Ah, juridiski. Un tad asistenti arī palīdz, ja? Palīdz, jā. Tiem tagad nav. Tā, nu lūdzu, tikai kur jūs? Es kādu ķeselīgu varbūt pamēr. Bet tas sviests, jūs zināt. Jā, lūdzu. Nu tad esam izlīguši mundri. Un asistenti pasveicinieki. Varbūt. Vajadzēs vēl sviest. Diemžēl mums nav šīs grāmatas autori ipujāti šeit. Tas ir grāmatiņas par Janu Rozentālu, bet mums ir nākamās lielās Janu Rozentālu jubilējas izstādes kultore Aija Brasliņa. Varbūt tu varētu tā kā pateikt, kāda te ir? Vai cik bija kļūdas? Nu, jauniešs GPS navigācija bija aizvedus uz vecpiebalgu. Kā mēs zinām, tad tomēr Saldes kolēģi Jāņa Rozentāla baznīcā iznākšana no baznīcas notika Saldes. Ja? Un, protams, Rozentāls bija krietni progresīvāks, viņš varēja arī fotografēt savus tautas tipus, ko izmantoja gleznā un lūži ar to pastiepto tekurta juris konsultāti un izspiedējiem, ja kādā ar nesaukmeni un drīz tur ar visu asti jāžūst pie tā baznīca. Turpinot šo Latvijas mākslas klasiņa jubilēju sēriju, ja tā var teikt, tad 2016. Gads ir Es gribētu teikt, Jāņa Rozentāla gads ir 50 gadi, bet tādā apaļa gadskārt un Intu Kujāti šīs te klasikas sērijas grāmatas autori. Mēs esam uzlūkuši sadarboties arī ar muzeju, veidojot, konsultējot, palīdzot arī šo lielo jubilējas izstādi un mēs esam arī iecerējuši šādu albumu. Ja, tad es ceru, ka Rozentāls, kas, man liekas, ir bijis tāds brīvs un impulsīvs cilvēks un improvizātors pēc dabas, ja, tās, no tās mākoņa maliņas skatījās uz šīm te improvizācijām. Labdien, kas tur ir? Halo, kas tur ir? Tu Dorfas? Jā, Rudolfs, jā. Kienas dienas? Kas tur ir, lūdzu? Valāš, Mikulājums! Mikulājums! No, labdien, Mikulājums! Dienas, dienas, radoķinās! Mikulājums! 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 Es aizvēršu Dorfas. Negaidītas vizītas! Ašu braucu, kolienā viešu, aš pašpani viešu, ja braucu viešu vīkā. Atsivošu, kā? Nelā prieka, tā ir apušējās. Visi dienu tu nukriešu? Ačiū, ačiū. Nu,
Nu, aš te nusatēju dūnus ar savu jaunu ciklu. Ā, nav jās ciklas? Tā ir Lintijos. Lintijos, Lintijos. Gadrīža, ka tajā nāpājumu iešpis, bet Rēdīkas. Nu, minimalistiškas. Nu, minimalistiškas. Ar tu minēji Lintiškai, taip? Nu, tā aš minēju Lintiškai. Man patinka, metafiziškos mājienas kažtādas. No šacītījos, gaišumos. Ar to atceļis, ka mēs ir kaunies olūtēniju patīrēti metafiziškos. Metafiziškos, taip! Atsašīties, geras. Tu nu varu atceļis. Atsašīties. Aš jau no hotelas. Ką man tev pidovoti? Kamfil, čajienio, vynas? Vynas. Vynas. Nu, baltas, rožas. Nu, Štipros vynas. Štipros. Štipros vynas. Amikovais. Tak. Dažo momentu man pazaklausyties, aš tevi pazīstu jau 100 gadu. Nu, varbūt, kad arī vyras. Taip. Braļukas. Nu, priekos. Priekos. Par mākslos mūzos. Tak. Geros studijos. Iekartojumas. Ačiū. Labas studijos. A kā tev Vilnius? Kono jēno? Oi, Vilnius. Kā kompozīcija? Oi, Vilnius daudzas nav jēno. Vilnius daudzas nav jēno. Daudz ir pašatuji emoti. И та не паштеја, не може више пожирјети. Ка се са боја, да се пару, но што може, да се тата ишта, да се тата чушка. Чушка. Аш думаю, Родо, Константинис, като веси, и та момента с мано весис? Ну, аш јао, сенос драугас, кашта што весис, аш јао. Варбута сту, где-то, man būtu modelinkai. Aš modelinkai? Mažu momentu. Mažu mikroskopišku momentu. Nu, aš ne fotogeniškas. Tu fotogeniškas. Tu ka Apolonas. Nu, kādas Apolonas? Tikai matus darakus. Koketas. Man vieno tādo ypatnējo personāžu. Kādu personāžu? Taip, kak... Так как Белцебулас, так как вампирас, так как химерас, Нотр-Дам де Пари. Митологичко стема. Митологичко стема. Ишклинтиос. Ишклинтиос. А тут туда фигурало композицию артериш. Помоделюй. Прошу. Ну, помоделюй. Ну, Рудофас, конечно, аж варету тебя отсотеки. Pisa sieža na kraslai, ita. Ita? Kai iš Klintijo? Nu, kai sparnos, taip. Taip. Gerai. Tādos fantastiškos kompozicijos. Bištamos akrobatikos? Mākslos prasi jau kūrinti. Taip. Tak, vynas. Ačiū. Nu, i kaj kompozicija muziko? Muziko? Tavo partitūras? Gerai. Aš rakštėjau naujo partitūras, naujo partitūras paršanojo apie piktijos dalės. Tos rūstus aš kalėjau, bet tas aš skarčinio ar dieviškos tekos. Atsaprašau, vynos. Pekniškas. Pazaujėjai taisno. Taisno. I dušmingai. Dušmingai. Taip. Kaj Belcebulas. Taip. Skaties uz manu aču. Kaut ko pietrūka. Kaut kas pietrūka. Bombongas! Kādas bombongas? O. Padiemīgas. Rudolfas, aš nevarēju, aš diabetikos.
Nu, tu nerīnosti, tu tur jāzvaigos. Ažvaigos? Taip, tu būsi tušmingai maksimališkos līmenos. Ažvaigos turi. Otru bombonga. Ažvaigos, ažvaigos. Fantastiski. Labai gerai. Dušmingak, dušmingak, taip. Dušmingak. А то не верит, бьет как бобине. Как бобине. Ну тогда только вирус тогда, только вирус тогда. Шаш мой вирус. Так, так. А помоги не будь как бобине. Амбивалентов стелс. Амбивалентов. Хермафродитов стелс. Хермафродитов? Так. А вот ему. Ну душмингры. Душмингры. Так. Erotiškos, no drausmingos. Tak. O, izcūs. Izcūs. O, fantastiškos. Ačiū, ačiū, manu laupāji Nikolajus. Tas bija tas, kas man baļa zikoši. Fantastiškos. Fantastiškos. Nu, brīnumas. Nu, nāc pazvēt. Gatavas? Finas. Dalje. Inspiracija. Graža, graža inspiracija. Taip. Bet paklausėti. Klintijos geras. Metafiziškus noškaimų geras. Bet kur? Kur aš? Tur? Bet tur nėra. Nėra? Nėra. Tur nėra žmonių, o tur tik klintis. Aiš, aiš, klintis. Aiš, klintis. Aiš, klintis. Aiš, klintis. Aiš, tu kai misterija. Kai misterija. Kai sviešimo platbūtne, kai va kirki kodas. Kai kai ta. Dievas, dievas, Rodolfas. Ačiū. Tu grandas talentas. Nu, aš tikai talentas. Nu tā, iznāks ar dzīvē abi šeit. Jaunie mākslinieki, kur tiešām jauni ir aizgājuši pasaules 35, 42 gadu vecumā, nekad nesaprāt. Bet vienmēr tā, kā būtu bijis, ja nu viņi būtu dzīvojuši ilgāk, un varbūt viņi te Petrogradā būtu satikušies, un varbūt viņi būtu iepazinušies, un varbūt arī pēkšņi pēle aizsāk savām klintīm, sāktu domāt par tādiem cilvēciskiem tēliem, jo viņš vēl daudz ir skatījās uz šuļonu darbiem. Šuļonu izstādi 1950. Gadā, tad pats šuļonis vēl bija vietas. Bet nu, tāda inspirācija, jo viņa bija ļoti spēcīga. Un nu, vienmēr varbūt kaut kas. Nu, mēs varam iedomāties, kā tas būtu bijis, un tad šeit ir tas, ko mēs redzam. Un te parādās arī tas temperaments, jo pēli ir tāds cilvēks, nu, par viņu ir maz informācijas, un ka viņš ir bijis ļoti atturīgs, bet varbūt iekšā viņā kaislības arī bija, un varbūt viņš to daudz būtu arī rādīja savos drausmu mākojos. Paldies, paldies. Saprast. Nē, neko pusiņš stāvēl.
būt. Nu, tā taču bija. Neko, neko, tā būtu. Jā. Baigi. Te kā tādas lapsenes viņi te brākā. Bet viņiem par to maksā, nu? Cik tad viņiem maksā? Neiz, mīļā. Man taču nelaiķi vies. Viņi mērķis tās tās dienas. Nu, jumtiņu vajag. Āts, jā, reiz, reiz. Te jau kaut kas man. Pietiek dolā, mēs taču neaizdesīsim viņu pēc tam, ja mēs šitāks. Labi, būs labi. Man stelēķi vīrs. Kurš tad? Nu, viņiem visies. Nē, vai piektais. Nē, ceturtais jau. Tā kā tādā kāvējumā? Es jau biju pilnīgi tavā krāvējuši, es jau man rādīju, kā tās lietas darīt. Kaut kā pamaz. Nu, izbeidz! Es ne... Un tevi ir fleksis, nevis man. Kā tu pazāģēsi? Kuš? Es viņu kā zāģēt, mans nelaiķi vīrs. Vai piektais? Vai sestais? Nē, piektais. Tas bija metāla izstrādātājs. Vai kā tevi tas fleksis? Maisā riku fleksis ir. Akumulators, kur ir? Akumulators riku. Tā. Ai! Yeah.
ir tik smags, bet mums jāzāk, ja viņš no šiek ir pušu. Kurš, kas jāzāk, ja pušu? Bet es teicu, tās vēl ir piedzi mēģinājumās, pat 67. Jā, bija, un tad? Tad taču instrumenti mājās ir, bet samitināsim. Ko, padaru? Jā, nu. Bet kāda mēs tagad esam šito izdirīši, mēs nevaram pamest neko. Nu jā, tad ir neviena tāda aksadiena no visa. Ā, man ir vēl tik aksadiena. Labvakar! Pašvaldības policija! Labvakar, bet es atvainojos, nu... Nē, nav jau par ko atvainoties, vandālisms ir vandālisms. Paga, atslēdziet rokas, jums, kāpēc jūs paslēdzāt man rokas, es... Man nav, jums nav... Labi, viss kārtībā, viss ir labi. Kas tas tāds pastāst man labāk? Tā ir māksla. Māksla? Jā. Tu man te nestāsti šitos. Es tu domā, muzejā neesmu bijis ekskursijā. Ko tu domā, es muzejā ekskursijā neesmu bijis? Ko es zinu, es muzejā esmu bijis ekskursijā. Tur ir māksla. Māksla ir rāmīga, mīļais draugs. Es mājās sienas. Mājās sienas nav māksla, mājās sienas ir vandālisms. Nu, mēs ar mūsu tā kā biedrību gribam nest mākslu tur, kur mākslu neviens neredz. Piemēram, tirgū. Jo tirgū nav tāds cilvēks, kas var iet uz izstādēm un skatīties. Viņam nepietiek naudas, lai tad viņi redz. Tu man nestāst. Man mamma no 53. Gada tirgū nostāstīja. Man jau nostrādāja, tu man grib pateikt, ka viņa mākslu nav redzējusi. Nē, es domāju par nu, bezpajumtniekiem. Tā. Bezpajumtniekiem? Jā. Ko tu zini par bezpajumtniekiem? Es zinu, ka viņiem nav naudas, ka aiziet uz izstādēm. Tāpēc es taisu te mākslu. Mākslu viņš taisu. Kas tas ir tāds? Bet taču kas? Ko, pleķis atpūst ļoti? Tie nav nekādi pleķi, re, kur man ir speciāli sagatavot jau tā kā lapu, es esmu izdrukājis speciāli vienu mākslas darbu un es viņu gleznoju. Redziet, ja var, nu, atslēdziet man tās rokas, kāpēc es taču neko, nu... Jā, neko, gās... tad aizskries projām ar visiem saviem baloniņiem, es zinu šitos te. Kas tu domā, tu pirmais man aizstāsts? Nu, var sagot, es atgleznoju. Nu, respektīvi, izdrukāju tādu, tā kā, tādas rūtiņas, ja? Tāds restītis, kur var restītis. Katrai nu, daļai, lai būtu adekvāti mērogi, lai var uzgleznot... Nu, vat varēs tagad sēdēt un skatīties ainavas caur restītēm. Nē, nu, tas ir domāts tam, lai varētu adekvāti uzpūst šo te grafitī darbu, kas īstenībā ir mākslas darbs. Tas ir... Un kas esi pa mākslas darbu? Tu šito zīvēji, šis taķēpāts vienkārši kaut kas. Rekur... Šits te...
Vienkārši mēroks ir 1:600, tāpēc... Kas Vilkjams Purvīts? Nu, jā. Parādi. Nu, parādi. Nu, kā, nu, tur jau jāskatās ne uz lapas. Viņš... Nu, kāpēc viņš ir tāds sarkans? Tev zilais kādriši sprinteri ir izbeidzies, tev viss sarkans. Es taču, kas es vec piebaldu, neesmu redzējis. Zaļas pļāvas, skaisti meži tālumā, zils debesis ar mākoņa. Tā ir Aimara, kas tas sarkans kaut kā? Jūs vienkārši pārāk tūl stāvat, jums jāpaiet tālāk. Tad tālāk, ja jūs esat muzejā brīsi, jūs zināt, ka uz mākslas darbiem jāskatās no kaut kādas distances, nevis jāpieiet uzreiz, tur tā kā, kad deguns spiežās iekšu. Vēl tālāk. Vēl, tur neko nevarēs saprast. Tas ir, es saku, mērogs 1:600, vēl tālāk. Vēl droši. Vēl tālāk. Līdz pašam ielas galam ejiet, tā jūs redzēs. Nu, redzat tagad? Vai forši? Vai ne? Tāpēc jau tas neiet tik ātri, es jau te kuro nakti ņemos. Labs. Paldies. Klausies. A, tu nevarētu? Nu. Nu, tā. Starp mums runājot. Vienu bildi, bet ar mani. A. Reku, te ir jāspēj, reku es atstāju kamera, un šitā jāspēj. Labi. Ja? Bet, lai izskatās visais tajā lektorija balkā, ja? Nu jā, jā, labi. Ja. Bišķis korpus. Jā. Bet tās dusmīgas, un kā jau tā? Jā, paskatā. Lūpus uz priekšu. Vairāk lūpus uz priekšu, jā. Priekš kā? Nu, lai dusmīgāk. Vēl vairāk. Vēl vairāk. Tā kā būdī. Jā, jā, jā. Čiš. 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 Jā, jā. Čiš. Čiš. Paņemiet steikli, jums piestāvēs. Jā, piestāvēs. Tagad tikai jūs skriet kādu noziedzīgām bakai, tā. Čkšš! Jā, dori! Čkšš! Varbūt var vienu, kur, nu, es tā kā, it kā esmu noķēris, bet viņš nav kadrā, bet arī vecpiedalgā. Un es tā kā viņam draudu ar pirkstu, ka nē, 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 tā vairs nebēr. Jā, čkšš! Jā, vēl čkšš! Jā, čkšš! Jā. Poši, poši, poši. Tu kaut kādā mākslā esi gājis kaut kā tā? Nē. Jā. Nē, labs, labs. Es tev varu mazliet zīmēt. Nu jā. Jā. Nē, malāc, smuki, smuki. Ļoti labi, ļoti labi. Ja viss šitā ķēpātu, nu, tad, tā jau tā būtu labi, jā. Tā es varu pabeigt, jā? Zin kā, nu, dabs ir dabs man. Šitie no tevis pūšamie ir jākonfiscē, bet... Nu, labi. Jā. Nu, attiecībās, vecs piebalga visi kā. Tur viņas ir saistams ar vecs piebalga, ar piebalga, ar visām citām Latvijas vietām. Tā kā šeit nekādu kļūdu nav. Jā, nu, jāsaka, šis te, šis skečs, vai kā jau es sauc, kaut ko nozīmē. Tas nozīmē, ka Puris tiešām ir kanonisks mākslinieks. Viņš sāk skatīt, kā grafiti darba parādā. Jā, tas ir stāvēts. Bet, nu, tik tālu mēs neesam vēl tikuši. Tā mēs neesam jau tikuši. Mēs pagaidām piedāvājam mūsu sabiedrībai, nu, nevis grafiti, bet šādas grāmatas. Bet nu smuks padaks! Pasties, tā kā dzīves, tā ir tā, visu laiku pie mums dzīvojas būt.
labi izskatītos, bet, nu, bet klausies, man liekas, viņam to seju kaut kas no kārtībā. Kas no kārtībā? Viss labi. Viņam, nu, taču deguma vietā ir ceļgals. Nekas tur nav, tur viss ir savās vietās. Mēs, es taču zinu, kā padrēt metināt. Jā, baigā. Vienas tev ir bijusi skulptūra metināšana, jā? Mans bijušais nevajag viss, ja tev tavai zināšanai, jā? Bija tēlnieks. Bet kuram cilvēkam tu esi redzējusi celi deguma vietā? Mans nelaiķi viss bija tēlnieks. Kubists. Nevis kubists, bet tubists. Ai, jā, pareizi. Orķestrī. Jā. Četvēru mazā. Paldies, Apsis kundis. Es ceru, ka mēs neaizvanājām vienu no jūsu dvēselē, kas mīlu mūsu pasipus, jo mēs arī mīlu. Paldies. Pie šīs sērijas veidošanas es gribu uzreiz arī pateikt paldies visas šīs sērijas redaktorei Gunai Bencei. Tāpat šīs sērijas dizainerei, māksliniecei Antai Bencei. Angļu teksta, kā lai pasaka, vispirms tulkotājs Valdis Bērziņš, kas mums ir pats labākais un jaukākais, viņš diemžēl šodien nevarēja būt, bet mums ir angļu teksta redaktori, korektori Iveta Boiko. Un vēl es vienkārši divos vārdos gribu atgādināt, kā, protams, un tas attiec uz, arī uz iespēju paņemt grāmatas, ka sadarbība pirmām kārtām noteikti ir ar cilvēkiem, kuru un iestādēm, kuru rīcībā ir bijuši materiāli, un tādu ir pietiekami daudz. Nu, vispirmām kārtām, protams, tas ir Latvijas Nacionālais Mākslas muzejs, bet varbūt vēlāk, pēc tam, lai mēs ātrāk tiekam pie glāzes vīna. Ģedara Terijās Jelgavas vēstures un mākslas muzejs, Jaņa Rozentāls Saudas vēstures un mākslas muzejs, Rakstniecības un mūzikas muzejs, Rīgas vēstures un kuģniecības muzejs, Latvijas Mākslas akadēmijas informācijas centrs, Latvijas Universitātes akadēmiskā bibliotēka. Un, protams, visu šiem darbiem ir arī reprodukciju autori, tas ir Normunds Brasliņš un Jānis Pipars, galvenokārt. Un nedrīkstam mēs, protams, aizmirst tā brīnišķīgu lietu, ka ja Dina un Jānis Zuzāna negribētu atbalstīt šādu projektu Latvijai nebūtu. Un Jelgavas tipogrāfijai, kur ir mūsu visuzticamākais partners visos šajos projektos, nebūtu ko drukā. Paldies! Lielas paldies! Mēs vēlamies mākslas telpā dažādot šo kultūras dzīvi. Un faktiski par cik laiku muzejs ir uz remontu un
ir maz mākslas telpu, tad šādus nozīmīgus notikumus, kā šodien mēs atveram četras jaunas grāmatas, tad nu, man liekas, kur labāk viņas parādīt un prezentēt, kā šādā mākslu operošā vietā. Ja? Tā kā mēs šeit cenšamies, nu, to varētu nosaukt par tādu cross-kultūru savienojumu, ja? Kad mēs šeit mēģinām parādīt no visa kā nedaudz un cilvēkiem dažādot šo baudījumu gan audio, gan video, vizuālo. Muksalas mākslas salons nekad nav bijis orientēts tikai uz laikmetīgo mākslu, jo pirmām kārtām viņš ir privāts salons, kurā galvenokārt tiek izstādīti darbi no Muksalas mākslas salona kolekcijas. Arī pieaicinot dabiski gan māksliniekus šodien, bet pārsvarā mēs tomēr izmantojam Muksalas kolekciju. Un klasiku mēs aizsākām tikai tāpēc, ka pati sērija skaitās Latvijas mākslas klasika. Un mūsu Latvijas mākslas klasikas pirmsācēji tomēr ir Rozentāls, Purvītis, Valters un citi mākslinieki. Nu, šajā gadījumā ir arī Padeks un Pērle. Bet tā mūsu ambīcija ir katram no šiem māksliniekiem, kas ir no pagājušā gadsimta sākuma sākuši radīt un veidot radīt mākslu, izveidot savu šādu nelielu formātu grāmatu. Jo šī grāmata ir tā demokrātiska formas, viņa nav bies pētniecisks darbs, tā ir, man liekas, ļoti viegli paņemama, viņa ir faktiski daudz vietas neaizņemoša, viņa ir koncentrētā veidā stāsts par mākslinieku un viņa mākslu. Tā kā mēs cenšamies iepazīstināt par jaunu cilvēkus ar savām klasiskajām vērtībām.